Dorotejas juceklīgā dzīve. Reiz dzīvoja meitene vārdā Doroteja, kuras dzīve bija totāls haoss. Viss, kas saistījās ar viņu, bija pilnīgs juceklis, ieskaitot viņas izskatu. Doroteja bija arī neveikla, lai arī kā meitene centās, tomēr viņa bieži uztriecās dažādiem priekšmetiem, tos apgāzdama vai izliedama. Ai! Reizēm Doroteja pat paklupa un pakrita. Doroteja vēlējās gūt panākumus skolā, tāpēc klasē vienmēr sēdēja pirmajā solā, cerot, ka tas uzlabos rezultātus mācībās, un ļaus vienmēr visu veiksmīgi izpildīt. Bet meitenei neveicās arī šajā jomā. Dorotejai bieži kļuva garlaicīgi, jo viņai bija grūtības koncentrēties uz to, ko skolotāja rakstīja uz tāfeles. Dorotejai nespēja labi saskatīt, jo viņas redze bija neskaidra. Tas viņu gan skundināja, gan padarīja traku. Pat bērni skolā nevēlējās spēlēties ar Doroteju un turējās pa gabalu. Un klases biedrenes neaicināja uz pidžamu ballītēm, jo baidījās, ka neveiklā Doroteja izlies apelsīnu sulu un izbārstīs popkornu. Reiz kādā saulainā dienā skolas pagalmā Doroteja ieraudzīja jaunu zēnu vārdā Lūkas. Lūkas uz acīm nesāja rāmi ar apaļiem stikla gabaliņiem. Doroteja kļuva ziņkārīga un vēlējās uzzināt, kāpēc zēns valkā brilles. Lūkas paskaidroja, tās palīdz man redzēt. Pirms es valkāju šīs brilles, es biju ļoti neveikls. Izbrīnīt par dzirdēto, Doroteja palūdz Lūkasam iedot neparastās brilles, lai viņa varētu tās pielaikot. Lūkas pasniedza brilles Dorotejai un paskaidroja. Brilļu rāmī katram stikliņam ir īpaši palielinošs spēks, kas palīdz man labāk visu saredzēt. Tiklīdz Doroteja uzlika brilles, notika kaut kas pārsteidzošs. Pēkšņi viņa varēja skaidri redzēt un visu sev apkārt labi saskatīt. Nekas nebija izplūdis. Nav jau brīnums, ka es mūždien kaut kam uzskrēju virsū vai aizķēros aiz priekšmetiem tos apgāžot. Viņa ķiķināja. Agrāk es tik labi tos nesaredzēju. Brillītes, brillītes, man ir jaunas brillītes, Doroteja priecīgi dziedāja. Tagad Dorotejas dzīve bija kardināli mainījusies. Tā vairs nebija pilnīgs juceklis. Pat Dorotejas apģērs bija kļuvis skaists un kārtīgs. Viņai sāka veikties arī skolā, un bērni vairs neatstūma viņu. Tagad tie vienmēr aicināja viņu uz kopīgām rotaļām un pidžamu ballītēm. Pateicoties brillēm, Dorotejas dzīve vairs nebija neskaidra un juceklīga.